Re, viss ēters ir te! Bieži izskan viedokli, ka karš, kurš Ukrainā nes daudz posta un iznīcības, ir arī izdarījis daudzām valstīm un sabiedrībām pakalpojumu. Tās kļuvušas daudz vienotākas, saliedētākas un daudz labāk sākušas apzināties brīvības cenu. Šorīt uz interviju esam aicinājuši cilvēku, kurš ar sabiedrības saliedēšanas jautājumiem saskāries dažādos laikos, gan 80. Gadu beigu atmodā, gan darbojoties mediju organizācijās un kultūras jomā. Latvijas teātra darbinieku savienības priekšsēdētājs Ojars Rubens pie mums. Labrīt. Sveicināti, man tas labrīt tagad tā kā sermolusi, bet vienalga labrīt. Paliksim pie šīs formas. Labrīt, jā. Starp citu, es teišu arī iedomājos, ka gan jūs, gan Velti Pureņi man asociējas ar tādiem, nu tiešām šī nu, tāda ļoti spilgta mūsu pašu vēsturē mirkļa televīzijas kadriem saspringtām dienām, kad Latvijas neatkarībai arī varēja būt likts punkts. Faktiski ASV militāra apvērsumā, kas beigās izrādījās tāds pāris dienu loks uz mūsu neatkarības iespēju. Ukraina tāpat kā mēs jau vairākas desmitgades ir ārā no PSRS, bet tagad 21. Gadsimts, trešās desmitgades sākums un šāds grautiņš karš. Par ko jūs domājat šajās dienās visvairāk? Es no rīta pamostoties, es vispār pēdējā laikā biju tā kā pasācis neņemt mobilo telefonu blakus gultai. Es mēģināju sevi sastruktūrēt tā, lai es varu dzīvot bez tā un domāt citas domas. Un tagad ir šīs 12 dienas ir naktī pamostoties, tu ķer mobilo telefonu. Un šorīt no rīta, es jau ienākot studijā jums teicu, man ir tāda sajūta tā kā 91. Gadā. Kad tu ienāci studijā un ka es atceros, ka bija tās kameras visas un ka mēs visu šeit sēdējām un tā situācija ļoti līdzīga, jo mēs patiesībā to jau piedzīvojām un mums vienkārši ārkārtīgi paveicās. Nu, šis karš ir tik tuvu un mūsu robeža ir tik tuvu, ka es domāju, ka mums ir jābūt ļoti saprātīgiem. Ziniet, es jums izstāstīšu vienu īstu stāstu. Vakar es satiku savu paziņu, kura saviem draugiem uz Maskavu bija aizsūtījusi izziņu, nu, kā viņiem iet un kā viņi jūtās, inteliģentiem cilvēkiem. Un viņi bija ierakstījusi Saules mūžu Ukrainai. Un šie inteliģentie brīnišķīgie cilvēki bija atsūtījuši viņiem pretī ziņu, kurā bija uzrakstīts Saules mūžu Ukrainai Krievijas sastāvā. Un tas man tā iebliezi vēl vairāk. Un tad vakarā es biju uz operas Aida izrādi, kur es sapratu, ka sižets par Ēģiptes un Etiopijas karu, kas ir ņemts no papirusiem, un uz kuru Verdī savā laikā uz to šis sižets ir uzrakstījis operu. Un tur viens pret vienu pirmajā cēlienā ir šī nežēlība un karš. Un es sapratu, ka nekas nav mainījies. Un vienīgais, ko mēs varam darīt, ir tas, ka mēs varam paši sevi stiprināt, paši sevi uzmundrināt, paši sev teikt, kādi mēs esam un ko mēs vispār katrs varam izdarīt. Un tas gan pašam katram ir jāpasaka sev. Vai kaut ko mēs tiešām šādā individuālā aģentu, informācijas aģentu lomā, kā pēc jūsu teiktā piemēra, varam darīt? Es domāju, kurā brīdī varbūt tas plīvūra krišanas brīdis iestāties arī. Viņš nebūs, un es domāju, viņš būs ļoti ilgs, ļoti ilgs. Pat, ja karš beigsies, mēs nevaram prognozēt. Un es domāju, ka šis informatīvais un šis pārliecināšanās karš vilksies ļoti ilgi. Ļoti ilgi, tas nebūs mēnešiem, tas būs gadiem. Tas, ko mēs varam, un es arī mēģinu saviem draugiem un paziņām zvanīt, un tas, ko prezidents Zatlers teica arī mītiņā, ka mums katram ir jāzvan. Katram ir jāzvan, entās reizes jāmēģina pārliecināt, kamēr vispār sakara ir iespējami. Mums arī saviem kaimiņiem, saviem cilvēkiem uz ielas, un ja mēs dzirdam kādas sarunas par to, krievu valodā, tad es ņemtos iet klāt un mēģināt pārliecināt. Tas ir zināms process, un tas ir tas, ko mēs vienīgais varam darīt. Un man ir starp citu jāsaka viena ārkārtīgi interesanta lieta, pirms jūs droši vien man jautāsiet par šīs dienas mītiņu, ka es esmu absolūti fascinēts par viena kultūras darbinieka un stand-upista un humorista, patriotismu un veidu, kādā veidā viens mākslas cilvēks, kultūras cilvēks var pacelt savu valsti. Un te man ir jāsaka tā, ka mēs ļoti bieži sakam, nu jā, politikā ir kultūras cilvēki, politikā Saimā nokļūst kultūras cilvēki. Nav svarīgi, vai tie ir, vai nav kultūras cilvēki. Ir svarīgi, kādi viņi ir. Un Zeļenskis pierādīja, ka viens stand-up cilvēks var tā uzrunāt savu nāciju, ka mums vienkārši varam tikai pabrīnīties. Un šai sakarā, es gribu teikt, ka
viena lieta mani ļoti izbrīna. Es brīnos, kur ir pazuduši mūsu antivakseri. Es brīnos, kur ir pazuduši mūsu iedvesmotāji nevakcinēties un kliedzēji pie Astras pieminekļa, ka sociālos tīklos to viņas redz maz. Es brīnos, kā šiem cilvēkiem šobrīd, kā viņi pasniedz to, kā viņi dzīvo Latvijā. Es brīnos, kāpēc viņi neiestājās par... neiet šajos mītiņos un skaļi tagad nebļauj tie paši antivakseri. Un tad man ir jautājums par to, ka neaizmirsīsim, ka mūsu atbildība šajā brīdī ir ļoti liela, jo mums tuvojās vēlēšanas. Lai kā beigtos kars, mums tuvojās vēlēšanas. Un šis nu ir tas brīdis, ka mēs ļoti rūpīgi, katrs Latvijas iedzīvotājs, varam izsvērt, par ko balsot, izsvērt katra cilvēka personību, ko mēs varam izdarīt. Un man šķiet, ka ir jau marts. Un tūlī tas notiks. Un šis process viss, es domāju, ka mums nāk totāli par labu, lai mēs varētu patiešām izlīdzsvarot, kas tad būs nākamā politika. Vēl viens jautājums, kas, protams, arī ir ārkārtīgi aktuāls un ļoti būtisks tieši mūsu valstī un mūsu sabiedrībai šobrīd ir tas, cik vienoti mēs esam, kā sabiedrība. Nav noslēpums, ir daļa sabiedrības, kas dzīvo gan Krievijas informatīvajā telpā, arī ar šiem pārliecībām un viedokļiem ir cita puse, kura absolūti ir sašatusi un ir šausmās par to, ko Krievija dara. Bet, ja mēs runājam par tādu sabiedrības vienotību, jo tas svarīgi valsts drošībai. Vai šobrīd jūs redzat, ka mēs varam kaut ko darīt, lai to stiprinātu? Es redzu. Es domāju, ka ļoti, ļoti labu un lielu darbu tiešām atbilstīgi dara žurnalistika, masmēdī. Es ceru, ka masmēdī ir tā vienojušies šajā procesā, kā var būt. Pēdējā laikā tas nav pieredzēts, es domāju, ka tas ir. Es domāju, ka sabiedrība ar to mītiņu, ko mēs izgājām arī sestdien, es domāju, ka apliecina, ka mēs varam. Un es, protams, ka būtu gribējis, lai Daugavmalā tā kā savā laikā bija par Latvijas neatkarību šis mītiņš. Varbūt, ka tas vēl ir priekšā. Mēs varam. Un kāpēc, piemēram, šodien mūsu tikšanās piecos pie Krievijas vēstniecības teātra mākslinieku un atbalstītājs aicināja visus piecos tomēr nākt. Tāpēc, ka man likās, ka mums, tas pirmais impulss man bija, ka mums ir jāatbalsta mūsu Krievu teātris, starp citu. Mūsu Krievu teātris, kurā strādā ļoti dažādi cilvēki. Rafalsons jau izgāja ar skaidru pozīciju, un es domāju, ka viņi pārējie arī izies, jo šajā teātrī arī strādā ļoti dažādi cilvēki. Mums viņi ir jāatbalsta kaut vai šajā nelielajā nozarē. Mums būs arī no Krievijas atbraukusi teātra darbiniece, kur ir pārcēlsies uz Latviju. Vakar es satieku mūziķi, kurš ir no iesprūdes Latvijā no Ukrainas, un kurš netiek vairs atpakaļ, un viņam saka, nebrauc atpakaļ, bet viņš grib braukt atpakaļ. Tā kā es domāju, ka mūsu kopējā situācija ir tāda, ka mēs, un kultūras darbinieks starp citu, un labi, ka šodien muzejnieki arī sešos pievienojās, ja katru dienu, ne tikai kultūras darbinieki, ja biznesa cilvēki, ja žurnalisti, ja katru dienu neatslāps. Es domāju, ka vienīgais, ko mēs šobrīd varam darīt, mēs varam uzmundrināt paši sevi. Un neapstāties spēlēt, neapstāties strādāt, neapstāties taisīt arī ne tikai politiskas, bet arī normālas izklēdējušas izrādes. Es domāju, ka vienkārši iet strādāt. Par šo vakar mums ir īsi arī jāizstāsta. Kas tad pulksten pieciem sākot, ja, pie vēstniecības sākot? Jā. Kas ir aicināti un kas ir iecerēts? Nu, mēs esam aicinājuši kopā ar valstiskajiem un nevalstiskajiem teātriem un kultūras akadēmiju ļoti vienkāršā tādā gandrīz vai lauku variantā pie viena mikrofona katru teātru pārstāvis pateikt savu viedokli, aicināt skatītājus, kas ir ar teātriem kopā. Patiesībā ļoti vienkārši būt kopā un pierādīt, ka teātri savā starpā ir vienoti. Mēs aicinām arī, man bija ļoti liels prieks vakar, kad es izdzirdēju pirms operas izrādes Aida Ukrainas himnu. Un ziniet, tā sajūta ir ļoti laba, ka operas orķestrs spēlē Ukrainas himnu. Tu tā kā kaut kā, tā kā atslābinies to operu, un tāpat laikā tu esi visu laiku domās par to, un tu nevar atslāpt. Un es domāju, šī neatslāpšanas lieta, manuprāt, šobrīd ir ļoti svarīga. Un ja teātri iekšienē, katrs teātris var izdomāt, kā viņš dara, kā viņš palīdz. Vai ar ziedojumiem, vai ar humāno palīdzību, vai ar pieņemšanu kādu Ukrainas teātra darbinieku darbā. Vai iziešana ārā pēc izrādes ar krekliņiem un pateikt kādu runu savam skatītājiem. Man liekas, tā kopības sajūta skatos vienā pusē un otrā pusē. Tā enerģija, kas ir iespējama, tā man liekas ļoti, ļoti svarīga. Un latvieši ir, un ne tikai latvieši, visi pārējie Latvijā dzīvojušie ir
teātri mīļi, tā kā es domāju, ka tas ir veids, ko mēs varam darīt. Lai šī enerģija noteikti vairojas arī šovakar. Un paldies, ka izstāstījāt, kad nācāt. Paldies jums par to, ko jūs darāt. Ojārs Rubens, teātra darbinieku savienības vadītājs pie mums šeit. Un tātad šovakar no 17:00 pie Krievijas vēstniecības arī dzen mītiņš, pikets pret Krievijas uzsākumu.